Tuvojoties 18. novembrim, Latvija no daudziem iedzīvotājiem saņem apsveikuma vārdus, dziesmas un cita veida patriotisma apliecinājumus, bet Krustpils pamatskolas mūzikas skolotāja Maija Kīne sagatavojusi īpašu dāvanu Latvijai dzimšanas dienā paša sarakstītu dziesmu krājumu vārdi ieskanas krāsas rotājas. Tajā apkopotas 38 skolotājas komponētās dziesmas gan lielākiem, gan mazākiem bērniem, ko svinīgā grāmatas atklāšanas pasākumā atskaņoja dziedātāji no dažādām Latvijas skolām – Tilžas vidusskolas, Bērnu dārza Bērziņš, Brāļu Skrindu Atašienas vidusskolas, Viesītes vidusskolas un citām. Vēl īpašāku krājumu dara fakts, ka tā tapšanā iesaistījies arī viens pamatskolas skolēns – Rolands Hartmans un viņa mamma – Īrisa Hartmane. Par grāmatas tapšanu stāsta mūzikas autore Maija Kīne. Dziesmas bija tik daudz, ka radās arī nepieciešamība to izdot. Un tad bija doma, kā tās visas apkopot, jo mērķis jau bija bērni. Un mūsu skolā ir brīnišķīgs mākslinieks Rolands Hartmans, un diva doma nebija, ka viņiem ir jāzīmē. Tikai bija jautājums, kādi būs šie zīmējumi, vai tie būs krāsēni, vai tie būs krāsojumi. Un domājot vēlreiz par bērniem, palikām pie varianta, ka šī būs krāsojumā grāmata. Rolandam tas bija pilnīgi jauns formāts, jo līdz šim viņš gleznoja, gleznas. Rolands, kurš mācās 7. Klasē, aktīvi glezno, viņš ir pabeidzis Jēkabpils mākslas skolu un jau var lepoties ar vairākām personāla izstādēm. Savukārt viņa mamma, Īrisa Hartmane, aktīvi darbojas Krustpils pamatskolas padomē un raksta dzeju. Viņas dzejas rindas nu ir tapušas par jaunā krājuma dziesmu tekstiem, ko ar lielu prieku klausījās gan bērni, gan pieaugušie. Klausītāju vidū bija nevien bērnu vecāki, skolotāji un pašvaldību pārstāvji, bet arī eksprezidents Valdis Zatlers ar kundzi. Dziesmas, kas Krustpils pamatskolā skanēja neilgi pirms Latvijas Republikas 94. Dzimšanas dienas, bija veltījums nevien skolēniem, skolotājiem un bērnu vecākiem, bet visai Latvijai. Maija Kīne ir pārliecināta, dziesmas var padarīt šo valsti labāku. Lai skan dziesmas, jo tās dara cilvēku dzīvi gaišāku un priecīgāku prātu, un dziedot mēs varam tikai būt labāki un jaukāki, gan viens pret otru, gan arī savā zemē uz lieliem darbiem domājot. Spēks ir ne tikai dziesmām, bet arī sadarbībai. Tieši skolotājas, skolēna un mammas sadarbība ārpus mācībām ļāvusi tapt dziesmu krājumam, kas priecēs bērnus un vecākus nevien Krustpils pamatskolā, bet daudz viet citur Latvijā. Sandra Pēgļkāne, Jāzaps Brencis, Vidusdaugavas televīzija.